Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā 23. Psalmā. Kungs ir mans gans, man netrūks nekā, zaļās ganībās viņš mani gulda, pie rāmiem ūdeņiem viņš mani ved, manu dvēseli atveldzē, vada mani pa taisnības ceļiem sava vārda dēļ, pat ja es iešu pa nāvis ielēju, ļauna nebīstos, jo tu esi ar mani, tavs zizlis un spieķis drošina mani. Tu saklāji galdu manu naidnieku priekšā, ar eļļu tu svaidi man galvu, mans kauss plūst pāri. Patiesi, dāsnums un žēlastība mani pavadīs, es pārnākšu kunga namā uz mūžu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Kā neļauties pavasara nogurumam? Kā atrisināt sasāpējušas problēmas? Seši neparasti, bet efektīvi veidi, kā mazāk ēst. 20 lieliski izgudrojumi, ko jūs uzreiz gribēsiet nopirkt. Tie ir tikai daži no šajās dienās interneta ziņu portālos sastopamiem virsrakstiem, kas sola izmainīt, uzlabot savu lasītāju, ikdienu un dzīvi kopumā. Un laikam jau tiešām tā ir, cilvēka dzīve šajā pasaulē nekad nav bijusi pārāk viegla. Lai cik salīdzinoši labi klātos atsevišķām cilvēku grupām, valstīm vai sabiedrībām, katram atsevišķiem cilvēkam tomēr tāpat ir jāiet cauri kādām savām individuālām grūtībām, jāsastopas ar kādiem saviem īpašiem izaicinājumiem. Vienalga vai runa būtu par attiecībām, veselību, darbu, sabiedrību, vidi un tā tālāk un tā joprojām. Dzīve droši vien vienmēr var būt nedaudz labāka un kvalitatīvāka, nekā tā ir tieši šobrīd. Patiesībā katrs laikmets, katra paudze, katrs indivīds aizvien meklē savas atbildes un savus risinājumus eksistences problēmām. Un kamēr būs pieprasījums, būs arī piedāvājums. Turklāt ļoti atšķirīgs. Mēs zinām labākas dzīves konsultantu, pārdevēju, starpnieku, nekad nav trūcis un droši vien netrūks. Vienmēr būs kāds, kurš sajutis vai ieraudzījis, ka otrs vēlas kaut kur nokļūt, vai kaut ko iegūt, vai kaut ko sasniegt, uzreiz piedāvās šādam cilvēkam savus pakalpojumus. Protams, par nelielu, bet taisnīgu atlīdzību. Taču vai iecerētais mērķis tiks sasniegts? Vai rezultāts būs atbilstošas kvalitātes? Tas ir cits jautājums. 23. Psalma autors. Lai arī dzīvojis pirms tūkstošiem gadu, visticamāk ir tieši tāds pats cilvēks, kā mēs visi. Arī ar savām problēmām, grūtībām, vajadzībām. Mēs redzam no šī psalma vien, ka arī viņš ir meklējis atbildes un risinājumus. Līdzīgi mums, viņš ir meklējis atspirdzinājumu savai dvēselei. Kāda iekšēja nemiera un paguruma brīžos. Tāpat kā mēs, ir ilgojies pēc drošības un patvēruma, briesmu un apdraudējumu laikos. Jā, gluži kā mēs, ir vēlējies piedzīvot dzīves pārpilnību, lai ko mēs katrs ar to saprastu. Un izskatās, ka viņš ir atradis. Turklāt šķiet,
bez kādiem īpašiem konsultantiem, pārdevējiem un starpniekiem. Viņš savas ikdienas un dzīves pārmaiņas un uzlabojumus redz savās tiešajās attiecībās ar Dievu. Savās tiešajās attiecībās ar Dievu, šīs pasaules radītāju, kuram izredzētās tautas pieredzē bija īpašs vārds – Jahve. Toreiz, kad Mūzus stāvēja degošā ērkšķa kurūma priekšā un jautāja, nu kāds tad ir tā Dieva vārds, kurš viņu aicina uzņemties tik lielu misiju, kā izvest veselu tautu no Ēģiptes verdzības, tad toreiz viņš saņēma atbildi, es esmu, kas es esmu. Viņš teica, tā saki Izraēla dēliem, esošais mani pie jums ir sūtījis. Jahve, esošais, ir šīs pasaules radītājs, uzturētājs, virzītājs. Izraēliešu izpratnē viņam nebija neviena līdzīga. Esošais ir visas eksistences avots. Viņš caurstrāvo visu eksistenci. Viņš vienlaikus ir visas eksistences galamērķis. Viss esošais ar mazo burtu ir esošā ar lielo burtu izpausme. Jeb kā vēlāk rakstīs apustulis Pāvils, no viņa un caur viņu un uz viņu ir viss. Viņam ir gods mūžīgi. Tad lūk, 23. Psalma autors kādā savas dzīves brīdī bija apzinājies, ka pats esošais ir viņa gans. Respektīvi, viņš cilvēks drīkst Dievu šīs pasaules radītāju, uzturētāju un virzītāju uzlūkot, saukt par savu ganu. Jahve, esošais, ir mans gans. Un tā ir visnotaļ personīga pieredze. Dievs psalma autoram nebija nekādā ziņā tikai kāda tāds teorētisks abstrakts jēdziens. Viņš šajā pasaulē, savā tautā un pats savā dzīvē bija novērojis, bija izjutis, darbojamies kādu neredzamu, bet vienlaikus ļoti konkrētu spēku, kuram, kā izskatās, bija kāds labvēlīgs nolūks, kāda labvēlīga attieksme pret visu, kas eksistē. Gans. Viņš ir mans gans. Mums 21. Gadsimta pilsēta vidas cilvēkiem to droši vien tā grūti līdz galam iedomāties. Taču, kā vēlāk sacīs arī Jēzus, āvis dzird gana balsi, un viņš sauc savas āvis vārdā, un tās izved no kūts. Kad viņš visas savas āvis izlaidz ārā, viņš iet tām pa priekšu, un āvis viņam seko, jo tās pazīst viņa balsi. Svešiniekam tās nesekos, bet bēgs no viņa, jo svešinieka balsi tās nepazīst. Tāda uzmanība, tāda gādība, tāda uzticēšanās. Izrādās, tādas var būt cilvēka attiecības ar Dievu. Ar esošo. Tādas tās aprakstīja 23. Psalma autors, un mēs zinām, uz tādām attiecībām ar Dievu aicināja arī Jēzus. Saskaņā ar Jēzus sacīto problēma gan varētu būt tad,
ja izrādās, ka gans un avis, respektīvi esošais un cilvēks, būtu viens otram svešinieki. Tādā avis nesekos, bet bēgs, jo tās nepazīst to balsi, kas tās uzrunā. Šī balss šķitīs biedējoša, neusticama. Un laikam jāatzīst, ka tieši tas arī ir noticis. Modernais cilvēks nepazīst Dievu. Bet kā gan avis iepazīst savu ganu? Nu, kad ganām pulkā piedzimst jēri, gans parasti jau ir priekšā. Viņš ir klātesošs jēru dzīvēs no pirmā mirkļa. Jēri aug, piedzimst jauni, mainās paaudzes, bet gans, ja tas ir uzticams, paliek. Tā avju dzīvēs no pirmām dienām ik pa brīdim atskan gana balss. Avis to dzird, iemācās atpazīt un cenšas pēc tās orientēties. Bet iedomāsimies vienu dienu, daļa avju noklīst, aizmaldās, sāk dzīvot savvaļā vienas pašas. Varbūt pat kādu laiku viņām izdodas palikt dzīvām, agri vai vēl piedzimst kādi jēri, kuri nekad nebūtu dzirdējuši gana balsi. Un kad nu labais gans viņus uzmeklētu un gribētu vest mājās, šīs jaunās avis visticamāk būtu pārbijušās un mestos bēgt, jo viņas jau nezinātu, kā tas ir, kad ir kāds, kas par tevi rūpējis, kad ir kāda balss, kas tevi ved pretī zāļainām ganībām un skaidriem ūdeņiem. Jaunajiem jēriem, jaunajām avīm būtu vajadzīgs laiks, lai pierastu, lai iemācītos uzticēties. Un ar cilvēkiem laikam jau ir līdzīgi. Jā, lielai daļai cilvēku Dieva balss ir svešs. Pat ja mēs ik pa laikam sadzirdam, sajūtam, piedzīvojam kaut ko ārpus ierastā un ikdienišķā, kaut ko neparastu, mēs šo balsi neatpazīstam, nesaprotam. Mums pat prātā neienāk tajā uzmanīgāk ieklausīties. Kur nu vēl mēģināt pēc tās orientēties? Bet šī balss skan. Tā vienmēr ir skanējusi un skanēs. Jo gana attiecības ar savu ganāmo pulku nav tikai avju attieksmes jautājums. Šīs attiecības vairāk atkarīgas no paša gana. Viņš dara savu darbu. Viņš izrāda savus rūpes. Viņš izrāda savu gādību neatkarīgi no tā, ko domā paša savis. Viņus var nesadzirdēt. Viņus var noklīst. Viņus var pārbīties no kāda plēsīga zvēra un sākt bēgt, bet gans tur pretī ir uzticams. Viņa aicinājumu nekas neatceļ. Bet kā lai mēs zinām, ka ir tāds esošais, kas ir aiz visa esošā? Kā lai zinām, ka ir kāds spēks, kas ir visas eksistences avots, kas visu eksistenci caurstrāvo un vienlaikus ir tās galamērķis. Kā lai zinām, ka šim augstākajam spēkam, lai kādā vārdā to sauktu, ir labvēlīgs nolūks un attieksme? Kā lai zinām, ka drīkstam ar šo esošo būt uzticēšanās pilnās attiecībās? Kā lai zinām, ka šāda paļaušanās uz augstāko spēku veicinās pozitīvus pārmaiņus un uzlabos manu dzīvi. Kā, lai mēs to visu zinām? Un pamanīsim šajā jautājumā vārdu zināt.
Tā arī ir viena no modernā cilvēka apsēstībām. Vēlme visu izzināt, saprast. Bet zināšana varbūt nav tas vienīgais instruments labākas dzīves dzīvošanai. Varbūt nevienmēr viss līdz galam ir jāzina un jāsaprot. Kādreiz vienkārši ir jādzīvo. Jāpiedzīvo. Jo kaut kā piedzīvošana vienlaikus var būt arī zināšana un saprašana. Taču ne tādā intelektuālā nozīmē, bet eksistenciālā. Mēs gribam saprast intelektuāli. Mēs gribam zināt intelektuāli. Bet dažkārt var zināt arī eksistenciāli, piedzīvojot. Un attiecīgi visus nu pat uzskaitītos tos kritiskos jautājumus par Dieva klātbūtni pasaulē un manā dzīvē, varbūt nav nepieciešams pamatot loģiski un intelektuāli. Bet drīzāk jāmēģina šai klātbūtnei atvērties un to piedzīvot. Un nevis kā pierādījums, bet kā tāds pamudinājums šajā ziņā var kalpot psalma autora dalīšanās savā personīgajā pieredzē ar šo augstāko spēku, ar esošo. Tieši tā, kā viņš mēģina šajā psalmā, šajā dziesmā to izteikt. Esošais ir mans gans. Man netrūks nekā. Zaļās ganībās viņš mani gulda, pie rāmiem ūdeņiem viņš mani ved. Manu dvēsele atveldzē. Es piedzīvoju savus dvēseles atspirdzinājumi kreizi, kad pamanu sevī un ap sevi spēku, kas pretojas un uzvar iznīcību un haosu, kas rada dzīvību un kārtību. Tādos brīžos, kad es šo spēku pamanu, šo dzīvību rosinošo spēku, es apzinos, ka var būt mierīgs. Man nekā netrūks, jo esošais gādā un rūpējas par mani. Tas iedvesmo arī mani pašu rīkoties mīlošāk, atbalstošāk, ar lielāku prieku un atbildību pret visu un visiem. Jā, esošais vada mani pa taisnības ceļiem sava vārda dēļ. Pat, ja es iešu pa nāvis ieleju, ļauna nebīšos, jo tu esi ar mani. Tavs zizlis un spieķis drošina mani. Es jūtos droši un pasargāts ik reizi, kad apzinos sevi un citus īstenojam taisnību, līdzcietību, vienlīdzību. Jo tad mums vēl ir iespēja. Lai kādām tumšām, dziļām iznīcības ielējām nebūtu jāiet cauri personiski vai visiem kopā, mums nav jābīstas no ļaunuma, jo mēs zinām, mēs pazīstam taisnību. Kas un kāda tā ir un kā to īstenot? Tādos brīžos un laikos es zinu, ka mēs vēl neesam pa galam. Mēs ejam pareizajā virzienā. Viņš mūs ved pareizajā virzienā. Tu saklāji galdu manu naidnieku priekšā, ar eļļu tu svaidi manu galvu, mans kauss plūst pāri. Patiesi dāsnums un žēlastība mani pavadīs, es pārnākšu kunga namā uz mūžu. Es apzinos sevi baudām dzīves pārpilnību kreizi, kad neraugoties uz neskaitāmām iespējām manā dzīvē notikt kaut kam neatgriezeniski
nelāgam un aplamam, par ko iespējams kādi pat priecātos, es joprojām esmu dzīvs, sveiks un vesels. Tas man liek izjust pateicību par to lielo žēlastību, kas caurvīj manu dzīvi. Un man atliek tikai secināt, es esmu un būšu kopā ar esošo. Arī manu dzīvi, kā daļu no visa esošā viņš uztur un virza. 23. psalms nav pierādījums. Tā ir liecība, tā ir dalīšanās pieredzē. Psalma autors izmanto sava laika tēlus un izteiksmes līdzekļus, lai pateiktu, ka jā, dzīves pārmaiņas un uzlabojumi ir iespējami. Ir iespējams gūt dvēseles atspirdzinājumu, ir iespējams iemantot drošības un patvērumu izjūtu, ir iespējams dzīvot pilnasinīgi un apzināties žēlastības pārpilnību. Un tam nevajag ne konsultantus, ne pārdevējus, ne starpniekus. Atliek pašam sākt uzmanīgi vērot savu dzīvi un šo pasauli. Un agri vai vēlu mēs pamanīsim kādu neredzamu, bet ļoti konkrētu spēku, kas arī manā ierobežotajā eksistencē izpaužas ar labvēlīgu nolūku un attieksmi. Un interesanti, ja tikpat uzmanīgi aplūko 23. psalmu, atklājas, ka arī tas ir veidots ļoti pārdomāti, ne tikai satura, bet arī formas ziņā. Ievadvārdi – Kungs ir mans gans, man netrūks nekā, un noslēguma vārdi, patiesi dāsnums un žēlastība mani pavadīs, es pārnākšu kunga namā uz mūžu, patiesībā izsaka vienu un to pašu domu. Un ir kā tāds ietvars, kas ierāmē kādu skaistu gleznu. Bet gleznas centrā, jeb Psalma centrā, pavisam tiešā nozīmē, ir ielikti vārdi – Tu esi ar mani. Šis teikums ir šī psalma, šīs gleznas centrā – Tu esi ar mani. Un tas ir cilvēka dzīves viens no lielākajiem noslēpumiem un izaicinājumiem. Atrast savas dzīves vidū, visā, kas ar mani notiek, atrast tur šo patiesību. Tu esi ar mani. Ar šo atskārsmi, ar šo pieredzi, ka esošais ar lielo burtu izpaužas esošajā, tajā skaitā manā konkrētajā dzīvē. Ar šo pieredzi pietiek. Tā kļūst par nozīmīgu pārmaiņu avotu un spēku mūsos un ap mums. Jo esošais ir mans gans. Āmen.